Re, viss ēters ir te! Silts apģērbs Ukrainā šobrīd ir izdzīvošanas jautājums, un jo īpaši siltas zeķes un sildoši apģērbi vajadzīgi ievainotajiem. Bet, ja piemēram zeķes jāliek pāri apsējiem un ģipsim, tad parastās zeķes nākas sagriezt. Kā izgatavot īpašus attaisāmus adījumus, pastāstīs traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas speciālistis. Turpina Zando Zobalodi. Ar Daigu Valkovsku tiekamies Vecrīgā. Viņa agrāk bija maiturības skolotāja, tagad grāmatvede, kura joprojām ada un adījumus sūta uz Ukrainu. Arī uz aicinājumu adīt īpašus atpogājamus adījumus ievainotajiem Daiga nav jāmudina. Vienīgais grūtākais ir izdomāt, kā to pareizi darīt. Ko darīt, ja tas karavīrs ir ievainots, un viņš jau ir ar ģipsi, ar kaut ko vēl. Un tad tā zeķa funkcionāli viņai ir jābūt kaut kā atveramai. Jo pretējā gadījumā tas, kas notiek kara apstākļos, griež pušu. Griež arī, ja rociņu mēs uzvedam, tad viņi vienkārši to piedruknīti griež pušu. Pašam pirmajām noteikti dienu vajag, lai uzvedīt zeķīti. Nedrīkst aizmirst poga caurumus. Nu, jāpadomā, lai viņi būtu pietiekami elastīgi. Tā kā apstākļi var būt dažādi, jārēķinās, ka vilnas izstrādājums var samirkt. Taču īsta lauku vilna silda jebkuros apstākļos pat, ja nav sausa. Daiga ir saņēmusi citu adītāju zeķes, gan pogājamas piedurknes, gan darina savas, taču visi rokdarbinieki pašlaik nav pārliecināti, vai tas, ko dara, ir pareizi. Vispār trūkst atgriezeniskā saita. Cieši kādi ir tie izmēri? Cik centimetri platam, cik šauram? Mums nav, mēs vienkārši šādam, kā katrs iedomājās, un tur ir tā problēma. Ar padomu gan Daigai, gan citiem adītājiem piekrīt dalīties traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas fizioterapeitis Agnese Studere un Gunta Salna, kura vada arī slimnīcas rehabilitācijas nodaļu. Ideju par attaisāmu zeķu un piedurkņu adīšanu speciālistis novērtē kā ļoti interesantu un noderīgu. Šādi adījumi noderētu gan Ukrainā, gan tepat uz vietas. Pirmais, uz ko norāda fizioterapeitis, nevajag skopoties ar zeķes garumu un platumu. Noteikti jābūt tāda pietiekama platuma. Varbūt pa drusciņu tādu garu, tādam garākam, jo citreiz tā longeta ir tāda diezgan gara, ja viņa vēl kantaina priekšā, viņa vēl beidzas pat aiz tiem pirkstiņiem. Piemēram, Daigas atnestā zeķe šķita pietiekami liela, taču uzvelkot to uz manekena kājas, kļūst skaidrs, ka tā varētu darēt ieģipsētai sievietei, bet ne lielākam vīrietim. Lai siltāk būtu, tad arī, jo man liekas, jo tāda bišķiņa brīvāks, jo tad jau ir arī siltāk, viņš nav tāds apspīlēts. Knapiet uz normālas kājas izmēri. Jā, tā, tā kāja jā un viss. Ja tev vēl ir longa, virsū, nu, ja vienīgi tas nav ļoti. Ja vienīgi, vienīgi nav ļoti tāds tievs cilvēciņš. Ieģipsētiem cilvēkiem ir nedaudz platākas tās zeķes, varbūt garākas. Un ja pacientiem pēc amputācijām, tad vajag padomāt par to, kā viņi augšpusē turēsies, jo viens ir tas siltums, otrs, lai viņš funkcionāli tur turās. Arī adītā piedurkne fizioterapeitu skatījumā varētu būt mazliet platāka. Konkrētajam traumatoloģijas slimnīcas pacientam tā gan dar diezgan labi. Piebildīšu, ka Daiga gatava saziņai Facebookā, lai sazinātos ar citiem adītājiem un kopā atrastu labākos paņēmienus. Savukārt tie, kas adījumus jau sagatavojuši, tos var nest uz ik katru Latvijas pasta nodaļu. Zando Zobalo, Daigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.